Labdien, kolēģi! Vai jūs tagad mani redzat un dzirdat? Jā. Es tagad tūlīt apstāsimies, vai es tieku uz priekšu. Vēl tāds būs jautājums. Tieku. Virtuālais formāts mums dabas zinātniekiem ļauj satikties daudz kuplākā skaitā, nekā tas ir bijis iepriekš. Un, šīs sarunas gaita jau rāda, ka skola 2030 jaunais saturs rada diezgan daudz dažādu emociju, bez kurām varbūt varētu arī iztikt. Bet tas, par ko es gribētu runāt, ir, kā mēs varētu skolotājiem, izmantojot pētnieciskas izstrādes, palīdzēt radīt dažādus rīkus, kas varētu palīdzēt labāk saprast. Ne tikai to, kas ir šīs jaunā satura prioritātes, bet kādā veidā šīs jaunā satura prioritātes var tikt ieviestas, nonākt līdz skolai, līdz katram skolotājam, līdz katrai stundai. Un tie, kas ir tā kā aktīvi starpnozaru izglītības inovāciju centra mājaslapas sekotāji, šis materiāls ir no tātad atgādnēm skolotājs, kas mācās prātnieku laboratorijā, kur jau mēs esam sagatavojuši dažāda veida metodiskus materiālus, kas palīdz domāt par to, kā atsekt to, kas ir tātad ministru kabineta noteikumos pār jaunā satura, gan pašu saturu, gan ieviešanu. Tas mazais gabaliņš no lielā pētījuma, ko mēs kopā ar kolēģiem veicam, par ko es gribētu šajās minūtēs runāt, ir tātad viens no jaunākajiem mūsu produktiem, ja tā var teikt. Pašnovērtējuma rīks, ja pašnovērtējuma rubrikas skolotājam, kas ļauj sekot skolotājam pašam, kā izdodas, cik tālu tikt domājot par konkrētajām prasmēm. Un šodien tieši akcentējot izziņas darbību, tātad to, kas mums palīdz veidot dziļāku izpratni par dabu, par zinātni, veidojot kritisko domāšanu, risinot problēmas un tam līdzīgi. Un tātad ministru kabineta noteikumi šobrīd nosaka, ka skolēnam šis ir jāapgūst, un ministru kabineta noteikumi arī skaidri nosaka, kas jādara skolotājiem, lai skolēns šo apgūtu. Un tas atbilst, protams, arī pasaulē šobrīd esošajām tendencēm par to, kā 21. Gadsimta prasmes ienāk skolā. Mēs kopā ar kolēģiem esam izveidojuši teorētisko ietvaru, kur ir salikts kopā gan šīs jaunās lietas saistībā ar to, kas ienāk jaunais saturā. Un tā ir šī kolona ar tās augtajām A kategorijām, kuras pamatā balstās uz šīm caurviju prasmēm. Un kopā ar tām lietām, kas saistās ar mācīšanu, ar mācīšanas vadīšanu. Un mums Latvijā kaut kā tajā sarunu kultūrā vairāk dominē vārds mācīšanās, bet mūsuprāt ir laiks atgriezties pie tā, kāda tad ir tā mācīšana, lai mācīšanās varētu notikt un no kā tad tā īstenībā sastāv. Un tātad mēs faktiski esam operacionalizējuši šos ministra kabineta noteikumus līdz klases stundas līmenim, un par to es arī tālāk runāšu. Tātad tas ir viens aspekts. Otrs aspekts – profesionālā pilnveide. Ir skaidrs, ka visi skolotāji šobrīd iesaistās profesionālajā pilnveidē vairāk vai mazāk, domājot par to, kā šo skolu 2030 saturu dabūt klasē. Un šeit ir jautājums par profesionālās pilnveides ietekmi. Kā uzbūvēt profesionālo pilnveidi, lai šīs izmaiņas reāli ienāktu skolotāja praksē un līdz ar to skolēnu sniegumā. Jo jaunais saturs šajos ministru kabineta noteikumos paredz cita veida skolēna sniegumu. Un tātad mēs kopā ar kolēģiem esam izveidojuši šādu modeli, kurā ir salikta kopā galvenie faktori, kas ietekmē šo skolēna sniegumu. Un tur ir faktiski visiem zināmas lietas, un nekur citur jau mēs nevarēsim no tā aizbēgt. Un tā ir konkrēto skolotāju katra atsevišķa ietekme uz skolēnu rezultātu. Tā ir visu to skolotāju kopdarbs, kuri māca konkrēto skolēnu 7A vai 12B klasē. Un tās ir skolas vadības darbības, kā vadība organizē mācīšanās vadīšanu, kā organizē mācības,
kā seko līdzi, ko dara katrs no skolotājiem, un, protams, kā strādā ar skolotājiem šobrīd tieši attīstot šīs skolotāju kompetences. Jo saturs ienāk konkrētā skolā, konkrētā klasē, un dokumenti mums jau ir kārtībā no 2006. Gada. Jautājums ir, kas notiek praksē. Un tātad divas lietas, pats teoretiskais ietvars šo pašnovērtējumu rubriku izveidēja un, protams, šie instrumenti. Ja skatās literatūrā, ir daudzi aspekti, kā uz šo var skatīties. Mēs skatāmies skolu efektivitātes pētījumu sadaļu, kur tiek runāts par mācīšanas kvalitātes vērtēšanu. Un šeit var redzēt, ka, ja uz skolotāju kompetenci mēs skatāmies tieši tāpat kā uz skolēnu kompetenci, kuru var redzēt kā kompleksu sniegumu darbībā, tātad, kas tad praksē ir pieejams? Jaunajiem skolotājiem, topošiem skolotājiem tiek izmantota zināšanu testi. Lai novērtētu prasmes kā sniegumu, tiek izmantota stundu vērošana ar dažādu veidu rubrikām, vai arī tiek izmantotas dažādu veidu aptaujas, jautājot pašiem skolotājiem vai jautājot skolēniem, skolu vadītājiem un šīs aptaujas salīdzinot. Noskaidrot uzskatus vai pārliecību, tātad tiek izmantotas pārsvarā skolotāju aptaujas. Un ir gana daudz pētījumu, kas saka, ka šāda veida informācija ir nepilnīga, tā uzrāda dažāda veida plaisas, kompetenču nepietiekamību un tam līdzīgas lietas. Tātad, ko mēs darām ar kolēģiem? Mēs esam izveidojuši šo sniegumu līmeņu aprakstus atbilstoši iepriekšējam darbam eksperta vērtējumam, kur var kvantificēt, saliekot augšā šeit prečiem snieguma aprakstu nosaukumiem attiecīgi līmeņu numurus. Pirmais, otrais, trešais un tam līdzīgi. Mēs esam izveidojuši testus. Un tātad ne tikai izveidojuši, bet arī izmēģinājuši praksē, esam izveidojuši arī aptaujas. Tātad, lai būtu iespējams triangulēt ar ekspertu datu palīdzību, tātad mēs tātad esam ieguvuši jau pilnu datu bāzi par to, kas tad praksē notiek. Tas, ko mēs tagad darām tālāk, tātad mēs veidojam šo ietvaru, lai izveidotu šos pašnovērtējuma rīkus un ietvaram ļoti detalizēti tiek izstrādātas katram kritērijam dimensijas. Un tātad pats šis ietvars, ja mēs runājam par izziņas darbības aktivēšanu, ietver tādus kritērijus kā produktīvi uzdevumi, jeb uzdevumi, lai notiktu šī mācīšanās iedziļinoties. Tas ietver tātad sarunas veidošanu, lai klasē notiktu nevis atprasīšana, bet skolēns tiktu iesaistīts domāšanas procesā. Tā ir runa par metakognitīvu darbību, kas ietver tātad refleksiju par mācīšanās stratēģijām, personalizētu mērķu izvirzīšanu, plānošanu savas mācīšanās vadīšanu. Un no tā, ko mēs mūžīgi mūžos esam mācījuši, mācību saturs. Taču jau šajā gadījumā ļoti detalizēti atverot, kas tad ir kvalitatīvā veidā piedāvāts mācību saturs, skatoties šeit uz trijām dimensijām. Mācību satura reprezentācijas atbilstība un atbilstošās valodas piemērotība konkrētam skolānu vecumam, kopsakarību veidošana un darbs ar skolānu priekšstatiem, to skaitā maldīgiem priekšstatiem. Ja faktiski tātad šeit ir kategoriju, kritēriju, kopums un dimensijas, pret katru dimensiju tiek veidots snieguma līmeņu apraksts. Un tātad, ja mēs, tas, ko mēs esam šobrīd izdarījuši, validējot šos ietvaru, tātad jūs redzat, te ir 18 skolas, 386 stundas dažādos mācību priekšmetos aplūkotas. Dažas lietas, kurām es gribu pievērsties, ko es gribu šeit atzīmēt. Ja mēs skatāmies uz mācīšanu, uz tādiem kritērijiem kā stundas veidošana un klasvadība, tad vidēji sniegums tuvojas profesionālam līmenim ar atsevišķām nepilnībām un ir diezgan liels kopā skolotāju skaits, kuru sniegums ir profesionālā līmenī un pārsniedz to, ja tuvojas ekspertu līmenī. Bet ja mēs skatāmies par tādām lietām kā produktīvs uzdevums, jeb uzdevumi, kas iet dziļumā, tad stundās vidēji ir vērojami atsevišķi elementi. Ja mēs runājam par sarunu, tad faktiski tā ir atprasīšana, kas notiek stundās, un skolotājs skaits šajā kopā, kas sasniedz šo eksperta vai profesionālo līmeni, jau ir daudz mazāks. Ja mēs runājam par šīm metakognitīvajām stratēģijām, tad jūs redzat, ka šādas stundās praktiski nav novērotas.
Kā tas izskatās kopumā? Tātad katram šim te rubrikas slodziņam ir izveidots tās augtais deskriptors, jeb konkrētais apraksts, un šeit mēs varam salīdzināt. Tātad uzdevums un saruna. Šeit mēs redzam vēlamo sniegumu, tātad kā tam vajadzētu būt. Tātad vajadzētu būt, ka uzdevums konkrētajā gadījumā prasa šo zināšanu uzspēšanu un skolēns lieto jaunā kontekstā nezināmā situācijā lielākajā daļā stundu. Un kas tiek uzdoti daudzveidīgi jautājumi, tiek jautātas skolēnu domas, tās tiek prasīts pamatot, skolēna atbildes tiek pārfrāzētas, paplašinātas, ir pietiekams laiks domāt un tam līdzīgi. Tas būtu tas, kam būtu jābūt. Tas, ko mēs redzam, ka daudz stāsta skolotājs izmanto atsevišķus sarunas elementus uz tiem pamatā sagaidot vēlamās atbildes, jeb faktiski izmanto jautāšanu atprasīšanai. Nu, līdz ar to mūsu prāt, tas, kas būtu svarīgi, tātad dot skolotājiem pašiem iespēju sekot līdzi savai praksei, izmantojot šīs pašnovērtējuma rubrikas. Nu, un šeit es paņēmu šo dimensiju par jautājumu veidošanu, un tātad tā rubrika tiek konstruēta tādā veidā, ka mēs sākam ar to, ka tātad skolotājs skatās protu formulēt daudzveidīgus jautājumus, uz kuriem paredz vēlamās atbildes. Tālāk jau uzdod šos jautājumus, tālāk jau izmantoja daudzveidīgus jautājumus, tostarp par atbilžu variācijām, jautāju skolēnu domas, prasu tās pamatot, un kamēr jau mēs tiekam līdz problēmu jautājumiem. Nu, un šādā veidā tātad tiek būvētas rubrikas pret katru no dimensijām, pret tātad visiem šiem kritērijiem. Ko tas dod? Tātad tā pirmā lieta ir, tad tā ir tāda, varētu teikt, sava veida progresija, kurā skolotājs redz, caur kādiem soļiem ir jāiziet, šīs konkrētās savas prasmes pilnveidei, lai tā varētu ienākt praksē. Otrs tātad, tā faktiski ir skolotāja darbība virkne, kas operacionalizē kategorijās un kritērijās izteiktu šos prioritāros mērķus šai pieejas maiņai saistībā ar skolu 20-30 pamatnostādnēm. Un trešā lieta, tie ir paredzēti tiešām skolotāju personīgajai profesionālai izaugsmei un nav domāti iekļaušanai ziņojumos skolas vadībai vai kādām citām tam līdzīgām lietām. Nākošie soļi, ko mēs darīsim, mēs plānojam aprobēt, tātad nodot izmēģināšanā dažādās skolotāju grupās. Mēs strādājam ar ļoti lielu skolotāju skaitu, lielu skolu skaitu. Un tātad pēc tam jau gatavot nākošās publikācijas. Tātad pirmo publikāciju mēs par šo esam jau sagatavojuši iesniegšanai. Apakšā ir milzīga literatūras bāze no visas pasaules dažādos šajos te rakursos, kā šo izstrādi veidot. Un mēs to darām tātad zinātnes padomes projektā par inovatīviem risinājumiem skolotāju kompetenču novērtēšanā personalizētāji profesionālai pilnveidei ietvaros. Tātad šis ir tikai mazs gabaliņš no tā, ko mēs kopā ar kolēģiem šobrīd aktīvi daram un izmēģinam skolās, lai palīdzētu skolotājiem precīzāk saprast, kas tad slēpjas zem šiem vārdiem normatīvajos dokumentos. Paldies jums, ka klausījāties. Ja ir kādi jautājumi, labprāt atbildēšu. Paldies, Dace, klātesošie. Jūs taupīsieties kafijas pauzē, lai ar Dace aprunātos vai uzreiz uzdosiet. Tagad čats ir aktīvs, var uzdot arī čatā. Es uzdrošināšos uzdot, gribu izmantot šo iespēju. Dace, paldies jums par prezentāciju un paldies kopumā par to darbu, ko jūsu institūts veic pedagogu kvalifikācijas paaugstināšanā. 20. janvārī, ja nemaldos, bija Saeimas izglītības, kultūras un zinātnes komisijas sēde, kurā izskanēja vairāku izglītības iestāžu vadītāju bažas par projektu Skola 2030 ietveros izstrādāto materiālu kvalitāti. Un droši vien tas nav noslēpums, ka šobrīd arī projektam ir problēmas atrast kompetentus skolotājus, kuri varētu izstrādāt šos mācību materiālus. Vai jums bija doma
Vai ko jūs domājat par to, lai veidotu tādu labo stundu bāzi? Jo, manuprāt, skolotājs jau gribētu strādāt labi, iespējams, viņš neredz to tiešām labo piemēru. Jo es zinu, ka jums ir ļoti liela vērošanas pieredze. Vai kaut kas tāds ir plānos un ko jūs par to domājat? Par tādu? Pirmā lieta, ko es gribu teikt, ir divas lietas. Pirmkārt, par pašu šo Saeimas komisijas sēdi. Medijos izskan ļoti vienpusēja informācija par šo Saeimas komisijas sēdi. Cik man ir zināms, tad šajā sēdē arī izskanēja ļoti daudz pozitīvu skolu vadītāju viedokļu par to, cik skolas ļoti veiksmīgi dodas uz priekšu skolu 2030 ieviešanā. Un to, ka ir sarežģījumi, tas bija skaidrs katram tajā brīdī, kurā vispār tika sākt sarunas par to, ka notiek satura ieviešana. Nekad nav bijis dzīvē savādāk nevienā valstī ieviešot reformas, tas nekad nenotiek ne viegli, ne vienkārši. Un tāpēc tā pirmā lieta ir, man šķiet, ka vienmēr ir jārunā par to, ka šobrīd ir ļoti liels atšķirības starp to, kas notiek katrā skolā, un milzīgas atšķirības starp to, kā veicas katram no skolotājiem. Šīs labās pieredzes ir uzkrāts jau ļoti daudz, un manuprāt, tas mūsu kopīgais uzdevums ir, kā popularizēt šo labo pieredzi. Mēs esam ļoti pateicīgi visiem tiem skolotājiem, kas mums ir ļāvuši filmēt savas stundas, un tas, ko mēs šobrīd daram, mēs veidojam labās prakses e-piemērus, kuri būs pieejami uz dabas zinātņu un matemātikas skolotāju konferenci augustā. Viena liela daļa, bet skolotājiem, kas iesaistīsies kursos, kas būs sākot no marta, atkal šīs programmas mācīšanās lietpratībai, dabas zinātnēs un matemātikā no 1. Līdz 12. Klasē. Dažādu veidu programmas gan dabas zinības ar matemātika sākumskolā, gan arī priekšmetos no 7. Līdz 12. Klasē. Mēs jau šos te materiālus visus iestrādāsim iekšā šajās programmās. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka noteiktā sistēmā, atbilstoši šīm te prioritātēm saistībā uz saturu un mācīšanu, tiek salikti video gabaliņi no stundām ar metodisku apdari. Un ir tātad virsū vai no komentārs vai diktora teksts, ko tur vajad atkal skolotāja paša vajadzībām, ko tur vajadzētu saskatīt un kā to varētu redzēt. Tā kā ir pašlaik šī situācija ar Covid un mēs nevaram papildus uzfilmēt jaunas stundas, tad dotajā brīdī mēs izmantojam savu filmoteku un skolu 2030 filmoteku un strādājam ar to materiālu, kas mums ir uzfilmēts. Bet mēs domājam gan par to, kā parādīt galvenos satura jautājumus, gan arī par to, kā veidot stundas struktūru, gan arī atslēgas vārdus, tos, ko es rādīju sākumā, kā notiek mācīšana un mācīšanās šīs te pieejas kontekstā. Lai palīdzētu ieraudzīt un redzēt, kā tad tas izskatās stundā. Jo tieši stundas līmenis, prakses līmenis ir tas, kurā šīs pārmaiņas vai nu notiek vai nenotiek. Tā kā tas ir tas darbs, ko mēs šobrīd darām, un tad, kad tas būs gatavs jau tāds, kad mēs varam teikt, jā, tas ir tas, ko mēs gribam redzēt, tad arī tas būs pieejams, protams, mūsu mājaslapā, jebkuram. Paldies par lielisko ziņu, tā tiešām ir labā ziņa, un īsi komentējot to Saeimas komisijas sēdi, es viņu noklausījos no A līdz Z, un runājot par pozitīviem piemēriem, es to nepieminēju, man tas liekas, ka pašsaprotams, ka pārmaiņam jānotiek, un tāpēc es piefiksēju tieši to kritiku, ja problēmu jautājumu. Paldies, Dāc, par prezentāciju, būtu no par komentāru. Un man prieks, kad mēs, protam, arī to labo un pozitīvo izcelt. Un es nodošu runāšanas tiesības tagad Andrim, jo es zinu, ka viņam ir ar ko padalīties arī tieši par pozitīvo pieredzi un par to, kas tad ir noticis. Un viņš pastāstīs kā par savu pieredzi. Andri, vai jā, viss pusi var redzēt, bet vajag arī prezentācijas skatu uzlikt? Andri, jaunā, parasti klasiski konferencēs ir pēc dācas sako otra dāca, un tad es domāju, lai būtu tā dzimuma līdztiesība, tad es Andri tur pa vidu ieliku, ja? Tāpēc dācas jums ir pa vidu neklasiskā pieeja. Bet Andri, es vēl joprojām redzu tikai slaidu skatu, tur, kur var redzēt visus, bet ne tā, ka var redzēt prezentācijas skatu. Un arī neko nedzirdu. Tā, tagad
Tagad tad skaņa ir, bet... Skaņa ir, un puse no bildes arī ir. Bet bilde ir, es pats neredzu bildi, es mēģināšu to līdz tik galā labi. Tā, kas tad tagad notika? Tā, tagad, tagad viss kārtībā, ja? Tagad viss ir labi, paldies. Atvainojos par tādu kļūmi. Jā, tad labdien visiem. Es esmu Andris Ģērmanis, Rīgas valsts otrās gimnāzijas geogrāfijas skolotājs. Un šodien pastāstīšu par, arī dalīšos tādā savā pieredzes stāstā par to, kā mūsu skola organizē pedagogu profesionāls pilnveides izbraukumu kursus novad pētniecībā un brīvdabas pedagoģijā. Jāsaka, ka gan jau kā ik viens no klātesošajiem piekritīs, ka nepieciešamība pēc šādiem profesionāls pilnveides kursiem ir aktuāla. Un aktuāla tā ir gan tādēļ, ka jau vairāk kā pieminētie ministra kabineta noteikumi šobrīd ļauj arī vidusskolās mācīt novad mācības kursu 70 stundu apmērā, gan arī šos tie jautājumus, protams, var iekļaut gan geogrāfijas stundās, gan arī daudzās citos mācību priekšmetos. Protams, arī šodien, kad skolēniem ir pieejama skolas soma un iespējas doties dažādos izbraucienos un daudz ko redzēt un gūt, protams, pastiprinās aktualitāte arī skolotājiem pēc šādiem te izbraukuma kursiem, kur pašiem gūt zināšanas prasmes un idejas, kā ieviest šīs te ārpus skolas redzētās lietas mācības stundās. Un, protams, arī kopumā izglītībā, man liekas, arvien vairāk parādās šīs lietas, kā jāved klasi ārpus klases, ārpus skolas, muzejā, teātrī, parkā, mežā un tā tālāk mācību stundu veidošana, vadīšana ārpus skolas. Jāsaka, ka 11. augusta pagājušā gada ministra noteikuma nosaka, ka valsts gimnāzijām ir jāorganizē un jāīsteno savu un citu vispārējās vidējās izglītības iestāžu pedagogu profesionālās kompetences pilnveide ne mazākā divās mācību jomās. Un, protams, ka katra valsts gimnāzija izvērtē savas tās stiprās puses un meklē šos risinājumus, kur kādās jomās tad strādāt. Un mūsu skola lielā mērā ir savu to nišu specializāciju atradusi gan geogrāfijas skolotāju tālāk izglītošanā, gan arī šādu te izbraukumu kursu organizēšanā. Jāsaka arī, ka pašlaik tā situācija ir tāda, ka katrai valsts gimnāzijai ir pielikta klāt kāda konkrēta pašvaldība, kuras teritorija esošie skolotāji, tad ir jāizglīto mūsu gadījumā, tas Rīgas pilsēta un Stopiņu novads. Uzreiz jāsaka, ka šo, manuprāt, vajadzētu noteikti ņemt nost, ja, jo katram pedagogam neatkarīgi no tā, kurā pašvaldībā viņš strādā, būtu jābūt vienādām iespējām tālāk izglītoties, bet vismaz šajā vienošanās ar izglītības ministriju ir punkts arī par to, ka ja tālāk izglītības programma ir unikāla, par kādā mēs ir uzskatām šīs mūsu programmas, tad tur nav problēmas, tajās var piedalīties arī pārējie skolotāji no citām pašvaldībām. Protams, ka, ja mēs skatāmies uz šo mērķu auditoriju, tad nešaubīgi varbūt, ka vispirms tieši ar geogrāfijas skolotājiem saistās šādi dažādi izbraukumi, kur mēs dodamies apceļot Latviju un nodarboties ar novada pētniecību. Bet es domāju, ka tikpat svarīgi tas ir arī ekonomikas skolotājiem, kur apmeklē uzņēmumus, bioloģijas skolotājiem, kur mācās aizsargājumās dabas teritorijās un ekosistēmās, literatūras skolotāji, kur dodas pie rakstnieku dzimtajām vietām, lai saprastu to šīs vidas ietekmes rakstnieku daļradi. Latviešu valodas skolotāji dodas uz laukiem vēl baudīt izloksnes, kamēr tas ir iespējams un tam līdzīgi. Tātad gan jau, ka katra mācība priekšmeta skolotājiem tas ir aktuāli. Un jāsaka, ka līdz šim tad mēs esam izstrādājuši un realizējuši četras šādas te izglītības programmas, kur vai nes viens, vai arī ar kādu no saviem kolēģiem, esam tās vadījuši vairāk kārti. Katrā no programām tad mēs dodamies uz kādu no Latvijas vietām,
un piesaistam klāt ne tikai šo te vietējo novada pētniecību, bet arī kādu aktuālu izglītību, aktuālu jomu. Un ar interesantām metodēm, ja, tad saliekam šīs divas lietas kopā. Mūsu vecākā izglītības programma ir šī brīvdabas pedagoģija un mācības stunda mežā, kur mēs dodamies uz Leišmali, uz pamatās dabas liegumu Mukru Gārša, un programma ir ārkārtīgi plaša, un arī tos ieguvumus varam šeit redzēt. Jāsaka tā, ka sākumā varbūt šī programma vairāk bija domāta bioloģijas un geogrāfijas skolotājiem, bet pēc tam, tagad jau pēdējās reizēs, kad braucām ar vienu vairāk, mums parādās latviešu valodas un literatūras skolotāji, jo atrodot atkal jaunas un jaunas rakursus, gan Imanta Ziedoņa ietās vietas, gan Latvijas robežas apceļošana, gan Jāni Ludborža un vienu no slavenākiem latgaļu dzēniekiem pagājušā gadsimtā un tā tālāk. Protams, mēs atrodam iespējas arī citu mācību priekšmetu skolotājiem bagātināties šajos te izbraukumu kursos un mācoties. Vēl viena no programmām, kas vairāk bija domāta geogrāfijas un ekonomikas skolotājiem, bija programma, kur organizējām 18. gadā ar Rīgas centra humanitārās vidusskolas skolotāju Inu Jokevicu, dodoties uz Vidzemi, uz Raunas un Smiltenes apkaimi. Un tātad atkal tas lielākais iegums noteikti bija šī iespēja mācīties trijos uzņēmumos, skatīties, kā top šī te pārtikas rūpniecības produkti un, protams, gūt arī daudz cits atziņas. Viena no interesantākām arī programmām noteikti ir programma, kurā mēs dodamies uz Tērveti, uz Ānas Brigaderes dzimto pusi, un šeit mēs atkal pieliekam klāt aktuālos audzināšanas vadlīnijās minētos tikumus. Kā zināms, tad tagad ar audzināšanas jautājumiem jānodarbojas pilnīgi visiem, ne tikai klašu audzinātājiem. Un ideja radās ļoti vienkārši ar Latviešu valodas literatūras skolotāju kopā. Mēs izdomājām, ka tā kā šie tikumi ir aktuāli un tie ir tādā veidā jāiekļauj, aicinājām skolēnus lasīt Ānas Brigaderes darbus un tajošos 12 tikumus sameklēt. Un pēc tam tad interesantā veidā dodoties uz šīm te Ānas Brigaderes dzimtajām vietām, arī par šiem tikumiem runājām un tos apguvām. Un pie kam ne tikai tā ļoti tradicionāli šajā te literatūrā, bet arī zemgales līdzenuma ainavās, kā tas ir, kā ir saglabāti šie diškoki gadsimtu gaitā, kā mēs pļaujam lauku no malas, no vidus uz malām, ja? kā mēs apstrādājam šos laukus un tā tālāk tad tikumu meklējam atradumi. Un jaunākā mūsu programma, kur mēs atkal caurvīju prasmes likām klāt, kā aktualitāti un devāmies uz Vidzemes jūrmalu. Šī bija programma, kas arī šī mācību gadu rudenī bija plānota, bet, nu, diemžēl, Covid dēļ nācās to pagaidām ieturēt pauzi, nevis atcelt. Ja tā kā tiklīdz situācija mainīsies, tad noteikti arī realizēsim gan šo, gan citu, gan vēl arī izstrādām jaunas, protams, programmas. Un tālāk, protams, gan saņemot šo atgriezisko saiti no kursa dalībniekiem, gan vērt, tad aizpildot ministrijas tās to izstrādāto anketu, kursu dalībnieki un arī intervijās vai ne kursa dalībnieki tātad norāda par tiem ieguvumiem un kāpēc ir svarīgi šādā te veidā arī izglītoties un ko gūst no šiem praktiskajām darbībām un saistības ar reālo dzīvi un kādā veidā tālāk iespējams savā starpā sadarboties dažādu priekšmetu skolotājiem tādu vai citādu rezultātu ieguvē. Nu, brīvā formā šeit dažas no atsauksmēm pēc vieniem no kursiem uz Leišmali, kuru skolotāji arī dalās ar to, ko ir ieguvuši, kāpēc tas viņiem viss ir svarīgi. Un pašās beigās, ja, tātad
jāizceļ ir kādi tie galveni iegulumi, ja, tad es domāju, ka tie būtu šie, tās ir šīs iespējas vadīt mācības stundas ārpus klases, tās ir iespējas bagātināt stundas, strādot un stāstot par reljefu formām, mežu tipiem, kas tur ir redzēti, par saklausītām izloksnēm, retiem aizsargājumiem, augiem vai ne, un protams, nav arī mazsvarīga šī iespēja organizēt vēlāk kvalitatīvas mācību ekskursijas skolēniem. Un jā, tā kā šobrīd gaidām, kad epidemioloģiskā situācija uzlabosies, un tiklīdz tas tā būs, tad aicinu visus pievienoties. Kā es redzēju no mūsu šodienas dalībnieku saraksta, Brigita mums ir bijusi vairākos kursos, kopā 240 skolotāji šādā veidā ir izglītoti, tā kā aicinu arī pārējos. Paldies! Paldies, Antri, ka padalījies savā stāstā. Es apbrīnoju to enerģiju un es zinu, cik ļoti laikietilpīgi ir šāda kursu sagatavošana un plānošana. Paldies, liels! Un, Antri, vai tu varētu parādīt savu e-pastu, lai arī pārējie varbūt varētu ar tevi sazināties un lai saglabātu tad atmiņā? Klātesošie, jums ir ieteikumi, jautājumi, komentāri? Es varu teikt, ka par Andra rīkotajām ekskursijām, ka viņas ir vienkārši lieliskas. Nevienu brīdi nav garlaicīgi un tie interesantie stāsti un materiāli, ko viņš dod. Vienkārši vajag izmēģināt un braukt viņam līdzi. Paldies, Andri! Paldies, Brigita, par reklāmu. Jā, bet es noteikti. Es neesmu bijusi personīgi šādos pasākumos kopā, bet es zinot, Andri, es iedomājos, ka tas ir tā vērts. Jācer, ka šī situācija ātri mainīsies, un tad mēs atkal varēsim klātienai kaut ko tik labu un grandiozu un foršu un arī noderīgu organizēt. Paldies, Andri! Tā neredzi nevienu pacelt roku, bet es ceru, ka jūs pierakstījāt Andra kontaktus. Un tad es došu vārdu, paldies, Andri, tad es došu vārdu Dacei. Dace, vai tu esi gatava ar mums padalīties? Jā, sveiki, esmu gatava. Bet tad iepriekšējiem runātājiem jābeidz dalīties savu ekrānu, tad es varu dalīties. Tagad viss ir, ja? Tagad vajadzētu būt labi. Jā. Nu tā tad sveiki, esmu Dace Eriņa, kā jau minēja Gunta. Parasti divas Daces pēc otras runā. Tad jā, nu un... Daudz es atsaukšos uz Dacis Nāpsons runāto, jo īstenībā tēmas ir savstarpēji saistītas. Tātad par dabasināt skolotājiem un to profesionālās pilnaveidas vajadzībām. Un tieši šī tēma, ko šodien sīkāk runāšu, ir izpētīta arī kopā ar Dacis Nāpsonu un citiem kolēģiem tieši starptautiskās izglītības inovāciju centrā un ir iesniegta publikācija SRS konferencē. Nu, un tad kāpēc kaut kas tāds tiek pētīts, tie ir daudz dažādi iemesli, sākot ar to, ka ir uzsākta reforma, un tur jau ir daudz, ko pieminēt vārds, ka ir jātīst skolēnam kompetence, bet kā to izdarīt, ja sīkāk skatāmies dažādos dokumentos, tad tieši dabaszinātņus standartā un arī programmās, un ar vārdu dabaszinātņus domāju no 1. līdz 6. klasē, kā mācību priekšmetu dabaszinātnes, ir minētas vairāk caurīju prasmes, un šodien vairāk es koncentrēšos uz pašvadību, tātad kā šo te prasmi attīsta stundā skolotāji. Un arī citi pētījumi, un te ir tikai dažas atsaucas uz tiem, ir arī par to, ka, lai tad skolānam būtu šīs kompetences, lai mēs sasniegtu reformas mērķus, īstenībā ir jāsāk skatīties, kas notiek klasēs un kādas prasmes piemīt skolotājiem. Vai kā viņš māk analizēt, reflektēt un sadarboties ar citiem skolotājiem savu skolas iekšienē. Un, ja mīna par skolotāju prasmēm, tad daudzreiz minēju savas jēdzienas skolotāju kompetences, un ar to es domāju, ka tā ir situācija, kad zināšanas prasmes un uzskati rezultēs darbībā, un to var vienā veidā arī savā veidā novērot caur stundu vērojumiem. Un jau 2010. gadā citi zinātnieki jau bija konstatējuši, ka īstenībā ir ilgstoši dabasināti skolotāji vajadzība, ja viņu iztrūkums un nosaukums, ka arī mūsdienās, tagad arī 21. gadā, tā teikt, Latvijā trūkst dabasināti skolotāji. Un tad rodas jautājums, kā
mēs varam esošiem skolotājiem palīdzēt darboties vēl efektīvāk. Un iepriekšējos pētījumos šeit pat Latvijā ir novērota, kā arī Dats un Namson minēja, atšķirība skolotāja sniegumā, kā viņi vada stundas vai arī kas nu kuram labāk izdodas. Citam labāk skaidrot varbūt kādu uzdevumu, citam varbūt veikt kādu eksperimentu. Un to ir novērojuši arī citi zinātnieki citās valstīs, ka ir saucamā kompetenču nepietekmība, šādi latviskots jēdziens, ja kompetence gap, kā angliski to daudz kur min, ka tas, ko ministrija vai mēs vēlētos, ka skolotāji īsteno savā klasē, nevienmēr sakrīt ar to, kas notiek klasē. Nu, līdz ar to, tad tas galvenais pētījuma mērķis ir izstrādāt metodiku, kā identificēt tātad šīs profesionālās pilnveides vajadzības, tātad kā mēs varam palīdzēt viņiem skolotājiem augt, tā teikt. Un tad ir izvirzīt divi pētāmie jautājumi. Viens no tiem ir, kāds tad ir šīs metodiskās darbības, lai identificētu. Un otrais, tad kādas tad ir tās vajadzības noteiktas tieši dabasnieku skolotājiem. Un vienu izmantotajām metodēm ir snieguma līmeņa apraksts, kas ir iepriekš pētījumos ilgstoši aprūpēts ļoti lielās datu kopās, tā teikt, dažādās pašvaldībās. Un tur ir 16 kritēriju, bet tieši šajā pētījumā tika izvēlēti daži no tiem. Līdzīgi, kā arī Dats Namson minēja, tātad A līmeņa kategorijas un kritēriju vairāk par pieņemsim caurujām. Šajā gadījumā šeit ir uzsvērts uz pašvadīto mācīšanos veicināšanu un nedaudz pieminēšu arī par skolotāju pamata prasmēm un tehniku, tātad kā tiek veidot stunda, kādas metodas tiek pārvaldītas un īstenībā arī tiek apskatīts, kāds tad ir mācības saturs piedāvāt skolēniem, vai tas ir saprotams un vai tiek lietot pareizie jēdzieni, pieņemsim tīpas 5. sastāt plaša posmā. Izmantotās metodas, tātad viens no tiem ir lauka darbs, kad esmu 6 pieredzējuši eksperti devās ciemos, tā teikt, skolotājiem, vēroja stundas, tad tika veikts transkripcijas, ja pierakstīts, kas tad tika novērots, un tad tika kodēts un veikta datu analīze un veidot datu bāze ar attiecīgiem piemēriem. Un tālāk jau šeit eksperti fokus grupas ietvaros salīdzināja savus novērojumus ar to, ko vēlētos redzēt, un kas tad būtu tas vēlamais, un mēģināja saprast, kāda varētu būt profesionālas pilnveides risinājumi. Tad tieši šim mazajam, ļoti mazajam pētījumam, es teiktu, ir datu kopa sadalīta divās apakškopās, kurā bija 5 skolas iesaistītas no 1. līdz 3. klasē un 11. skolas līdz 4. līdz 6. klasē vienā pašvaldībā. Tātad tā ir apskatīt tikai vienas pašvaldības dabasnieku skolotāji. Un tad viena no rezultātiem galvenajiem, kas tika novēroti, ir tādi, ka šajā tabulā ir kritēriji, vairāk tā kā pieņemsim, kāds būtu tas vēlamais skolotāju profils, ja nu, ka vismaz otro līmeni sasniedz. Ja snieguma līmeņa aprakstā ir 4 līmeņi, 4. Tad būtu esi eksperts, nu, tad vismaz viduvējo mēs gribētu sasniegt. Un arī iepriekšējos pētījumos redzēts, ka var skolotāji, ja grib sasniegt šo otro līmeni. Bet tas, kas diemžēl tika novērots, kad īstenībā tas faktiskais novērotais dabasnieku skolotāju saucamais profils ir diezgan atšķirīgs un ir kur nedaudz augt saistībā ar profiliem. Palākie cipariņi vairāk attiecas 1. un 3. klasi un neiezīmētie 4. un 6. klasi. Ja jūs nedaudz atcerties Dats Namsons iepriekšējo tabulu, tad bija tā, ka tur tie skaitļi nedaudz vairāk tuvojās vēlamajam, jo tur datu kopā bija arī vidusskolas skolotāji. Tad, diemžēl, tie skolotāji, kas atbilda dabaszinātnēm vairāk pamatskolas un sākuma posmā, ir kaut kādas lietas, kas būtu jāakcentē. Nu, šajā gadījumā arī minētā diferenciācija, jā, tā ir tas tāds klupšanas akmens, bet kas lielākais pārsteigums ir mācības saturs, ka dažreiz varbūt pielietotie jēdzieni vai mācības saturs ir pa sarežģīti vai tieši pretēji pārāk vienkārši neatbilstoši vecuma grupai. Un, ja skatāmies vairāk pa vidējiem skaitļiem, tas pats palākais, tātad 1. līdz 3. klasē, un tad neiezīmētais ar krāsu ir 4. klasē, tad redzam, ka šie skaitļi ir dažādi, bet es pat teiktu, ka salīdzinoši līdzīgs starp abām datu kopām, bet ja salīdzinās starp vidējo snieguma līmeni pašvaldībā, tātad visi skolotāji, kur ir 263 iesaistīti, arī ja salīdzina, tad redz, ka tas vidējais līmenis izmēr pat nedaudz augstāks nekā rāda dabaszinātnieku skolotāji.
Ja es būtu, pieņemsim, skolas vadītājs un dabūtu šādus ciparus, tad es, nu, es tā, tagad, protams, teoretizēju, bet bieži vien tā gribas darīt, kad ieraugu vidējos ciparus, un tā liekas, nu labi, nu tad mēs abas divas šos te, savā veida grupas saliekam kopā, sūtam uz kursiem, piemēram, par sasniedzamo rezultātu. Bet, ja ieskatās sīkāk, nu kā veidojas šie vidējie sniegumi, tad mēs redzam, ka īstenībā ir cilvēki, protams, kuri nesasniedz kaut kādos kritērijos pat pirmo līmeni, tad nultajā. Viņi vēl tik, viņi pat varbūt nezin, ko tas, šis vārds pašvadītā mācīšanās nozīmē. Bet tāpat laikā šajā pašā skolā, piemēram, ir cilvēki, kas ir sasnieguši pat augstāku līmeni, 3+ līmeni, piemēram, ir kaut kāds skolotājs, kas tiešām par to ir interesējies, un tad būtu diezgan negodīgi, ja mēs viņu arī sūtītu kopā ar pārējiem šiem kursiem, kur viņš kaut ko zina. Tad viens no tiem secinājumiem ir, kad ir jāpersonalizē profesionāls pilnveidus vajadzības. Un tas ir tas viens no pirmajiem secinājumiem, īstenībā, kad visiem skolotājiem nevar būt viens risinājums, kas ir arī pierādīts ar iepriekšējos pētījumos. Varbūt dažās datu apakškopās tā varētu darīt, bet šajā tieši pašvaldībā tas nebūtu labākais risinājums. Un tad ir jāsāk runāt konkrētiem skolām, kā sadalīt skolotājs varbūt mazākās grupās, pamatojoties uz to, kas tika pētīts. Un kas ir arī svarīgi, kad īstenībā abas datu apakškopas tad ir izkliedētas pēc savām vajadzībām. Kā minēju, kad ir daži skolotāji, kuri uzrāda augstu līmeni, bet tātad vairāk mums tomēr ir tādi, kas novelk šo vidēju uz leju, līdz to var radīties maldīgs priekšstats. Jā, nu un tad pētījuma ierobežojumi ir tādi, ka, protams, ir iesaistīts, šajā gadījumā bija tikai dažas skolas, bet šis te viss pētījums un tas ietvers ir aprobēts daudz lielākā pētījumā par 11 skolām, un varbūt, ja šo pašu spiegumu līmeņu aprakstu pielietot citā valstī, tad būtu citādāk rezultāti. Un, tad nākamie pētījumi ir, varētu būt saistīti ar to, kā atrast risinājums, lai būtu tātad individualizēts risinājums, un pie tā mēs arī tālāk strādāsim. Un pētījums tiek atbalstīts ar Latvijas zinātnes padomes atbalstu. Tas bija īsumā viss. Paldies. Skatos, ka laikam iekļāvos. Jā, paldies, Dace. Es gribēju teikt, ka perfekta laika plānošana tieši 10 minūtes. Un paldies, Dace, par darbu, ko jūs darat. Un es domāju, geogrāfijas skolotāji man nereti arī šo saka par tieši par sākumu skolu. Nu, varbūt par geogrāfiju vairāk, bet tas arī tagad parādās arī tam datos, kad jā, ka tas, jā, arī saturs, ja, kas liekas varbūt, liekas, nu, tā kā tā nevajadzētu tā būt, bet tas, jā, tas, es priecājos, ka tas arī sakrīt ar taviem novērojumiem arī, ko mēs esam kā geogrāfi pārunājuši. Vai ir kā, nekādi ir jautājumi Dacei vai komentāri? Nu, man liekas, ka ļoti lietišķis pētījums, un man tiešām bija prieks klausīties un prieks par šīm izziņām, un es tikai varu novēlēt tiešām veiksmi un turpināt. Man tikai ir tādas pozitīvas emocijas, man nav šobrīd jautājumu. Paldies, Lels. Paldies. Tā, tad izskatās, ka te vajag ilgāku laiku, lai saņemtu drosmi, laikam tā virtuālo vīdu tomēr tā ierobežotas jautājums. Paldies, Dace, bet es ceru, ka tu paliks arī kafijas pauzē, un ja kādam būs, tad jūs varēsiet aprunāties, vai arī tad var tālāk ar e-pastiem. Un paldies, liels Dace, tev. Paldies. Man ļoti patīk tavs IT outfits ar austiņām. Un tāds. Rita, vai es drīkstu tev palūkt pārņemt vadību? Būdzu, un Ludmila, es spiedīšu pauzi ierakstam, un vai tu varēsi ierakstīt no jauna, nu, tā kā nospiest no jauna, jo man, diemžēl, ir jādodas noprezentēt savus pētījumus, bet es būšu atpakaļ, ja? Labi. Paldies, Rita, un Ludmila, es spiežu to stop, ja? Pagad, tu varēji pateikt vēl par Ilzi, kurš tad būs viņai kritiķis un kurš labais? Jā, labi, Ilze. Ilze, vai tu esi šeit? Jā, es arī. Ilze, tā es, tu man tagad saki stop, ja? Stop. Tā, es nezinu, vai ģirds vēl ir. Ģirds ir? Neredzu vairāk ģirdu, es rakstīju to sarakstiņu ātrāk. Nu, labi,
Tā tev vēlreiz būs jāsaka stop. Stop. Ina, vai var runāt, Ina? Ina, Ina. Nu, labi. Ina, es it kā varu runāt, bet tik pa laikam man dators piekūst un paliek melns un izmet man ārā, tāpēc es negarantēju to, ka es varēšu visu noklausīties. Ā, labi, tad labāk tā, lai Ilse dabū komentārus. Labāk meklēsim tādu, kur dators nedara šitās lietas, ja? Ina, es ceru, ka tu neļaunosies. Nu, sāki vēlreiz, stop. Stop. Tā, man ir Ilze, Ilze Bērziņa. Ilze, vai tu varēsi otrai Ilzei? Kaut ko labu pateikt. Gundiņ, piedod, esmu mašīnā ceļā, es tikai klausos. Labi. Nerunāšu. Drošība pirmajā vietā. Nu, jā. Piedod, Ilze. Tā esam vēlpērā. Nu, tu man sāki kaut kas to. Stop. Tā, Inita. Tas ir neviens nejāca. Labi, labi, labi. Es mēģināšu uzmanīgi klausīties. Ja, tad būs pozitīvas lietas Ilzei kā ceturtā kursa studentē jāpasaka, ja? Labas, ja? Jā, labas, labi. Jā, es zinu, jā. Ka tu to vari. Jā, labi. Labi, no tad Ilze mēģina vēlreiz teikt stop. Stop. Tā, Andris, Andris Ģermanis. Labi, Andri. Tu kā? Vēl šeit esi? Jā, esmu. Lieliski. Tad konstruktīva kritika ieteikumi Ilzē. Varam tā vienoties? Varam. Lieliski. Tad, Ilze, es tev vēlu veiksmi. Es ļoti lepojos ar jūsu drosmi un kad jūs esat pieņēmuši šo izaicinājumu. Ja? Un tas būšu atpakaļ, lai jums forši tālāk.